Aizvadītajā nedēļā spāru svētki tika atzīmēti Gulbenes novada radošo iniciatīvu centram. Agrāk šeit bija bērnu pamatskola, bet šobrīd ēka pārtopa par vietu, kur mājos māksla. Ideja jau ir diezgan sena, vairāk kā 5 gadi. Un pirmkārt tā nepieciešamība bija dēļ mūzikas skolas telpu nepietiekamības, jo viņiem nebija iespējams kvalitatīvi novadīt visas savas nepieciešamās nodarbības, tajā skaitā orķestra mēģinājumus. Tad šeit būs tā iespēja, un arī mākslas skolas telpas līdzinējās nav bijušas pietiekami tā kā, paredzētas mākslas skolas funkcijām, arī šauras, un lai paplašinātu piedāvājumu klāstu un tā kā, pārveidotos un pielāgoties mūsdienu prasībām, tad šī ēka būs nu, tā kā, dos daudz lielākas iespējas viņiem izpausties. Un iespēja izpausties būs ne tikai jauniešiem. Viņa tiek veidota kā plašizklaides ēka, tātad ne tikai mākslas skola, mūzikas skola, bērnu pamatu vajadzību apguvēju un jaunām iemaņām, bet arī kādiem koncertiem, kinovakariem, citiem pasākumiem. Tāpat arī plānots īstenot šajā ēkā mūžizglītības programmas, kas ir tātad ne tikai bērniem, bet arī pieaugušiem. Tāpat tās ir idejas mūzikas skolai piedāvāt kādus mūzikas nodarbības arī pieaugušiem. Tātad. Šeit būs tā iespēja to darīt. Ideja par šādu telpu nepieciešamību radās jau sen, bet uzsākt būvniecības darbus bija iespējams tikai pagājušo gadu. Tādēļ ik viens ar nepacietību gaida gala rezultātu. Nu, ja būsim tā, no bopjums ir iegūts, es būsim materiāli sapirkti. Ir liels darbs pie celtniecības vajadzīgas tempi jāpaukstina celtniekiem, bet esam jau tiksim, pusceļā uz to finišu. Veikti visi demontāžas darbi un jāsāk jau strādāt pie smukuma veidošanas telpu plānojuma izveides, tīklu, inženieru tīklu izbūves un aprises jau, kā tās telpas izveidojas jau to. Un plānots, ka ēka būs īpaši ne tikai ar tās daudz funkcionalitāti, bet arī ar tās zemajiem energoefektivitātes patēriņiem. Šo objektu mēs esam iecerējuši kā ļoti, ļoti zema patēriņa ēku, ļoti energoefektīvu. Tā kā īpaši jāpievērš uzmanību un pievēršam uzmanību pie energoefektivitātes risinājuma, pie mezglu detaļām, pie visa, lai sasniegtu šo mērķi un tērētu tiešām maz siltuma enerģijas ēkas eksploatācijā. Un tā sienas tiek siltināts, pārsegums siltināts, domājot par gandrīz nulles patēriņa ēku. Redzot, ka mūsdienās energoresursu cenas ļoti ir pieaugušas, tad šī izvēle jau labu laiku atpakaļ vēl ir atmaksājusies. Kad ēka gatava, to varēs pārbaudīt mūsu teorētiskās zināšanas aprēķinus, vai tie ir bijuši patiesi, bet ļoti svarīgi ir šie būvniecības procesā ievērot visas šīs detaļas, nianses, lai to mērķi sasniegtu. Ļoti svarīgi ir arī skatīties līdzi, arī celtniekiem darbs vai kvalitatīvi, uzraudzīt un lai to mērķi sasniegt. Plānots, ka gatavās telpās jaunieši un pedagogi varēs iesauļot jau šogad, bet svarīgākais jau, lai ēka patiešām izdodas kvalitatīvi un ilgmūžīgi.